Sveicu jūs šajā rītā Liepājas Baptistu Pāvila draudzes baznīcā uz mūsu dievkalpojumu. Un mēs varam būt šeit Kristus dēļ, tādēļ, ka Kristus ir miris un augšām cēlies, un mēs varam ticēt viņam un tam, ka viņš mūs mīl un dāvina mūžīgo dzīvību. Un tāpēc ar šādu cerību un ticību nākt šeit un viņu pielūgt un viņam savu dzīvi uzticēt. Mēs piecēlušies visi lūgsim Dievu. Kungs Jēzu, mēs pateicamies, ka mēs varam būt droši par tavu mīlestību, jo tu atdevi savu dzīvību. Tu ne tikai kaut ko darīji mūsu labā, ko kāda daļa pasaules varētu saprast, pieņemt, aptvert, bet tu esi atdevis savu dzīvību, pats sevi, par visu cilvēku grēkiem, par to, lai viņi iegūtu mūžīgo dzīvību caur ticību un paļāvību uz tevi. Un mēs lūdzam, lai mēs to novērtējam ar katru mirkli vairāk un tev uzticamies, jo tu vien esi tā cienīgs, lai tu tiktu pagodināts, lai mēs būtu laimīgi. Kungs Jēzus, svētī šo dievkalpojumu, ka mēs uzticamies tev un atspirkstam tavā vārdā. Un lai šeit notiek tas, ko tu gribi svētīt. Āmen. Sēdiet, lūdzu.
Pagājušajā svētdienā man un dziedātājiem ansamblim bija iespēja būt Saldus Baptistu draudzes 142. gadu svētkos. Un mēs, protams, viņus sveicinājām no Pāvila draudzes, un viņi sūta sveicienu Pāvila draudzei. Tā kā jums visiem sveicieni. Viņiem 142, un mēs oktobrī svinēsim 122. gadu svētkus. Tā kā mēs drusku jaunāk esam par viņiem. Šajā brīdī es gribu dot iespēju Modrītai kaut ko sacīt. Tu visu izstāstīsi tad, ja? Tad es neko nesaku. Labrīt, mīļie draugi! Gribu padalīties kādās lietās, kuras Dievs man ļauj piedzīvot. Vispirms es gribu lasīt no Mateja evaņģēlija 18. nodaļas kādus pantus. Tanī pašā stundā mācekļi gāja pie Jēzus un sacīja, kas gan ir lielākais debesu valstībā. Un Jēzus pasauca bērnu, nostatīja to viņu vidū un sacīja, patiesi es jums saku, ja jūs neatgriežaties un netopat kā bērni, tad jūs nenāksiet debesu valstībā. Tāpēc, kas pats pazemojas kā šis bērns, tas ir lielākais debesu valstībā, un kas uzņem tādu bērnu manā vārdā, tās uzņem mani, bet kas apgrēcina vienu no šiem vismazākiem, kas tic uz mani, tam būtu labāk, ka tam piesietu dzirnu akmeni un noslīcinātu to jūras dziļumā. Jo cilvēka dēls ir atnācis atpestīt pazudušo, kā jums šķiet? Ja kādam cilvēkam ir 100 auju un viena no tām pazūd, vai viņš neatstās tās 99 un neies meklēt nomaldījušos, un ja viņam laimējas to atrast, patiesi, es jums saku, viņš vairāk priecājas par to vienu, nekā par tām 99, kas nav nomaldījušās. Tāpat arī nav jūsu debesu tēva prāts, kā viens no šiem mazajiem pazustu. Apmēram pirms kādiem 3 mēnešiem saņēmu vēstuli no Bērnu evaņģelizācijas apvienības. Es jums sīkāk par to pastāstīšu, kas tāda ir, bet es ar šo apvienību sadarbojos jau vismaz kādus 15 gadus. Saņēmu tādu informācijas lapu, vēstules formā. Tur bija informācija, kādus materiālus kārtējo reizi var svētdienas skolotāji iegādāties, lai bērniem novadītu stundas, tad vēl kāda informācija un aizlūgšana vajadzības, un arī iespējas mācīties. Es atveru šo vēstuli, es izlasu, es viņu nolieku plauktā. Tur bija arī aicinājums atsaukties kristiešiem uz mācībām Lietuvā šī vasarā. Es domāju, ne, tas neatiec uz manīm. Pagāja kāds drusciņu laiciņš, es neatceros, cik es atkal atrodu to vēstuli plauktā. Es atveru un lasu tieši par tām mācībām. Nē, tas nav priekš manīm, es nolieku to vēstuli. Pagāja vēl kāds neilgs brītiņš, es atkal atrodu to vēstuli un lasu, mācības Lietuvā? Tas būtu uz manīm, man jābrauc. Ne, bet daudziem taču tās vēstules izsūtīts, varbūt, lai kāds cits brauc. Es nē. Un tā bija tāda mana laušanās ar Dievu. Es nē. Beigās bija tā, Dievs, labi, ja tu gribi, lai es tur braucu, es sazinājos ar vadītāju Rīgā. Viņi man atsūtīja uz e-pasta informāciju, kā tur kas notiks. Tur, protams, tas viss bija par maksu un diezgan daudz tās naudas tur vajadzēja. Es tā, Dievs, bet man nav tādas naudas, tas ir viss, es nevaru braukt. Tad es ņēmu Bībeli, lasīju un lūdzu Dievu. Dievs saka, nomierinies, kas es esmu. Vai tu nevēlies paļauties uz mani atkal un atkal, kā es tev esmu palīdzējis, kā es tev esmu atbalstījis un devis
viss, kas tev ir vajadzīgs. Labi, tā bija man tāda atkal kārtējo reizi mācību stunda, paļaušanās un uzticēšanās uz Dievu. Es lūdzu Dievs, ja tu redzi, ka es tur varu būt, un tiešām, ka es tā varu tur būt, neviens cits, labi, tad dod naudu, lai es tur varu aizbraukt. Es lūdzu, izsūtīju vairākām draudzēm vēstules, arī privāti cilvēkiem teicu un aicināju viņus piedalīties šajā darbā. Drusciņi man viens iedeva naudu, otrs iedeva, un paldies arī par Pāvila draudzē, ka arī viņi deva savu ziedojumu, arī vēl Ainim un vēl draugiem, kur atbalstīja. Un bija tā, kad kādas 3 dienas pirms izbrauciena uz Lietuvu man vēl pietrūka tās naudas. Es tā runāju ar Dievu, sacīju, cik man ir, es braukšu ar to summiņu. Bet Dievs fantastiski pakārtoja, man bija telefona zvans, brauc šurp, mēs tev dosim naudu. Cik tev vajag? Es pateicu to summu, es aizbraucu. Un, tur vienā draudzē bija dievkalpojums, un pēc dievkalpojuma mācītājs nāk un dod, mēs tev vēl bišķi pa virs iedevām. Es teicu, wow, slavu Dievam. Mācības notika Lietuvā, ļoti skaistā graznā vietā, Birštanais, kādi 60 kilometri no Viļņas. Ceļš bija garš un grūts, mācības bija ļoti grūtas. Mēs tur bijām no visām 3 Baltijas valstīm, studenti 7 no Lietuvas, 7 no Igaunijas un 4 no Latvijas. Tātad 1,5 mēnesi projām no mājām, projām no tuviniekiem, projām no visa, tikai koncentrējāmies studenti, mācījāmies, slodze liela, mājas darbus uzdod, izpildīt nevar, asaras pa gaisu, atkal mācījāmies visi ticībā, pazemībā, paļauties uz Dievu. Dievs nāc, tu caur mani dari nolikt to savu es malā, vispār par to aizmirst, bet pilnīgā paļāvībā un uzticībā uz Dievu. Es domāju, ka arī jums iet līdzīgi, ne man vien, kad savā spēkā jau neko nevar izdarīt. Vienīgi ticībā un paļāvībā uz Dievu. Pasniedzēji bija no dažādām valstīm, no Amerikas, no Šveices, no Igaunijas, no Latvijas. Mēs tur mācījāmies Bībeles doktrīnas, tā ir starptautiska un starpkonfesionāla organizācija. Pasaulē vairāk kā 159 valstīs, dibināta 1937. gadā šī organizācija Amerikā, un dibinātājs ir Overholcers. Tāpēc, ka šis cilvēks pats piedzīvoja to, ka tika bērnībā atraidīts no tā, ka viņš gribēja uzticēt savu dzīvi Jēzum, bet pieaugušie teica, pāj malā, tu vēl pa mazu, tev vēl vajag paaugties. Bībelē ir runāts. To, ko es pirms brītiņa lasīju, viena no vismazākajiem. Vienalga, cik tas bērniņš liels ir, ja es sludinu evaņģēliju, viņam saprotamā veidā, viņš saprot, viņš var tikt glābts. Un tas ir aicinājums man un mums katram vienam. Un kāpēc šis vīrs dibināja tādu organizāciju, jo viņš saskatīja to vajadzību, ka pieaugušie īsti nezin un kādā veidā pasniegt šo vēsti bērniem. Un arī tāpēc es biju tur mācīties, arī tāpēc pārējie studenti mēs tur bijām, lai darītu šo darbu savās lokālajās draudzēs, savā apkārtnē. Pasaulē apmēram ir 1200 misionāri šīs apvienības, un 1000 brīvprātīgo, kas to darbiņu dara bez maksas. Organizācija veido dažādus materiālus darbā ar bērniem un kalpošanā, un ir iztulkota apmēram 40 valodās. Un tur ir ļoti interesants tāds materiāls, ja kādam interesē tuvāk, ko var dot gan bērniem, tie, kas nāk uz draudz pētnieki, ties ir skolas vecuma bērniem, tātad evaņģēlija vēsts un atbildēt uz jautājumiem. Ir vēl šādi te krāsaini arī saistoši bērniem. Un mazākajiem bērniem ir šāds te izdevums redzi un dari.
Vēl ar ko šī organizācija nodarbojas, tātad ar skolotāju apmācību, un es eju tieši tajā apmācībā, kur gatavoja instruktors. Šis bija 1. gads, 1. kurs Lietuvā, vēl man būs nākošais gads jāmācās 1 mēnesi. Un tad būs iespēja dota, gana būšu samācījusies, bet nekad jau nav par daudz un visu nevar zināt, tad būšu instruktors un tieši Kurzemes pusē, ka varētu aicināt cilvēkus un saukt kopā un mācīties, kā to darbu darīt pilnvērtīgāk un efektīvāk. Latvijā Bērnu Kristīgā izglītības apvienība ir reģistrēta 2001. gadā. Office atrodas Rīgā un pašlaik tur ir 5 pilna laika darbinieki. Kādi ir mērķi? Aizsniegt bērnus ar evaņģēlija vēsti, veicināt bērnu izaugsmi un ievest viņus vietējā draudzē. Un sadarbības partneri Latvijas Kristīgā misija, misija Samariešu Soma, ko esiet daudz dzirdējuši, kad bērni saņem tās kurpju kastes ar dāvaniņām. Tātad tie ir sadarbība partneri, vēl ir paskastīts klubs, ko es jums rādīju, šie izdevumi. Un arī internetā ir bērniem kristīga mājaslapa, kur viņi var pildīt dažādus uzdevumus un lasīt informāciju. Tā man arī tāda šī rīta bija tāda neliela liecība, kā nolikt sevi savu es malā un turpināt to, ko Dievs grib darīt caur mani un ļauties viņam. Un es aicinu un mudinu arī jūs uz to. Paldies! Paldies Modrītai, un es domāju, ka mums visiem ir tik svarīgi atsaukties tam. Un ja Modrīta kļūs par instruktoru Kurzemē, tad mēs visi draudzi kļūsim par labprātīgiem palīgiem instruktoram Kurzemē un sekmēsim to darbu, kur Modrīta darīs, un tas ir ļoti, ļoti svarīgi. Mums visiem bērni ir apkārt. Es nezinu, vai kāds šeit būtu, kurš varētu teikt, es ar bērniem nekad nesatiekos, un man bērni tūmā nav. Visiem mums viņi ir tūmā, vienā vai citā veidā. Draudzē, mājās, uz ielas, kaimiņos, rados, un lai Dievs dod to žēlastību mums, ka mēs viņiem sludinām evaņģēliju. Un nākošajos mēnešos, tātad visi, mēs ejam pie Modrītes un sakam, Modrīt, man ir tāds gadījums, lūdzu dod man padomu, ko man labāk darīt. Un Modrīte neatteiks. Šajā brīdī mēs dziedāsim kopdziesmu. Mīļi un sirsnīgi aicina Jēzus. Šeit būs daudz palīgu mums priekšā. Tā kā mēs varam to darīt drosmīgi, piecēlušies.
Mēs dziedam vēl vienu dziesmu, Jēzus vārdi. Nāciet šurp pie manis visi, kas esat bēdīgi un grūtsirdīgi. Es jūs gribu atvieglināt. Ņemiet uz sevi manu jūgu un mācieties no manis, jo es esmu lēnprātīgs un no sirds pazemīgs. Tad jūs atradīsiet atvieglojumu savām dvēselēm, jo mans jūgs ir patīkams un mana nasta viegla. Uzticēsimies Jēzum Kristum. Dziedāsim vēl vienu dziesmu. Mīlestību savu tev, es izteikt spētu, dārgais Jēzu. Paldies par visu, ko darīji manis dēļ, mīļais glābēj. Cik laimīgs es, ka varu piederēt tev. Nav vietas, kur vairāk vēlos būt, kā tavās rokās mans jūgs. Mīļās rokās mans jūgs. Vēlos es būt pie tavas sirds, rokās mīļājās. Kaut mīlestību savu tev, es izteikt spētu, dārgais Jēzu. Paldies par visu, ko darīji manis dēļ, mīļais glābēj. Cik laimīgs es, ka varu piederēt tev. Nav vietas, kur vairāk vēlos būt, kā tavās rokās mans jūgs. Mīļās rokās mans jūgs. Vēlos es būt pie tavas sirds, rokās mīļājās. Mīlestību savu tev, es izteikt spētu, dārgais Jēzu. Paldies par visu, ko darīji manis dēļ, mīļais glābēj. Cik laimīgs es, ka varu piederēt tev. Nav vietas, kur vairāk vēlos būt, tavās rokās mans jūgs. Mīļās rokās mans jūgs. Vēlos es būt pie tavas sirds, rokās mīļājās. Kungs, tā ir patiesība. Mēs atzīstam, ka esam grēkojuši, esam bijuši neusticīgi. Un mūsu dēļ ir radušās sāpes mums pašiem un citiem, un zaudējumi un citas lietas. Bet mēs pateicamies, ka mēs varam atgriezties pie tevis. Un tavs upuris bija vēl lielāks par visu, ko mēs jebkad varētu zaudēt. Tu atdevi pats savu dzīvību. Un tāpēc ticībā uz tevi, caur grēku nožēlu mēs varam saņemt grēku piedošanu un mūžīgās dzīvības dāvanu, un mūsu dzīve var tikt restaurēta. Un tas, kas zaudēts, tas tavā spēkā un ar tavu svētību var tikt atgūts un arī atjaunots. Mēs pateicamies, ka mēs varam tev uzticēties, un mēs to darām šajā brīdī un šajā dienā, kungs. Esi mums žēlīgs un uzklausi mūs. Svētī arī to draudzes daļu, kuri nevar būt kopā ar mums, kur ir slimi un neveseli.
aizkavēti varbūt darbā, varbūt citas problēmas viņiem ir saistošas šobrīd. Esi žēlīgs, Kungs, un palīdzi viņiem. Svētī tos, kas ir slimi, un lūdzam arī par Tatjanu Spiģēnu, kur jūtas neveseli. Lūdzam, dziedini viņu ar visām tam kaitēm, kas viņai ir, un es viņai žēlīgs, un palīdz, ka viņa tevī var sajust prieku un mieru. Tēvs, svētī katru citu, arī Aiju. Mēs pateicamies par to, ka viņi var būt atkal kopā ar mums pēc operācijas, un dziedini viņu, ka viņi var pilnīgi atspirkt un būt veseli. Tēvs, svētī mūsu pilsētu, mūsu tautu un valsti, ka ļaudis, kas tevi nepazīst, tevi iepazīst un kļūst laimīgi ar tevi. Svētī, ka mēs kā draudzi varam nest liecību par tevi visdažādākajos veidos un visneparastākajos veidos, jo tu nekad šabloniski nestrādā. Tu vienmēr mūs pārsteidz, un tu gribi svētīt šo pilsētu arī caur saviem ļaudīm, un tāpēc svētī savus draudzes pilsētā. Un svētī mūs un katru savu bērnu liecību visā pasaulē. Palīdz būt uzticīgiem līdz nāvei, lai ko tas prasītu taviem ļaudīm visā pasaulē. Dod drosmi, dod žēlastību un palīdzību. Dievs, un lai arī šis dievkalpojums ir mums par svētību, ka mēs dzirdam tevi, atsaucamies un sekojam tev vien. Āmen. Sēdiet, lūdzu. Aicinu ieklausīties ziņojumos, un pēc tam mēs liksim savus ziedojumus, kā parasti. Mums ir tas prieks, ka cilvēki uztic savus dzīves Kristum un tiek kristīti. Nākošajā svētdienā, septembra 1. svētdienā, kas būs 2. septembris, mēs plānojam kristību dievkalpojumu, un ir vairāk cilvēki pieteikušies, kas ir sacījuši, mēs gribam tikt kristīti. Man kādreiz ir teikuši, Mārtiņ, kāpēc mēs nezinām iepriekš, kur tie ir, kas tie būs un cik viņi būs. Es vienīgi šobrīd varu aicināt, varbūt piecelties tos, kas ir sacījuši, mēs gribētu tikt kristīti, mēs uzticam savus dzīves Jēzum Kristum. Tad skatieties apkārt, ieraugiet šos cilvēkus, jūs varat pastāvēt drusku ilgāk. Augšā arī šeit ir. Un kopumā tie ir kā 10 cilvēki. Paldies, jūs varat apsēsties tagad. Es nezinu, vai pilnīgi visi ir arī šodien atnākuši un ir šeit, bet varbūt ir. Un tas ir paties prieks. Tas ir paties prieks, ka cilvēki, kā mēs lasām vēstulē kolosiešiem, no tumsas varas ir izglābti un pārcelti Jēzus Kristus valstībā. Un tāpēc, mīļie draugi, nākošajā svētdienā nāksim uz kristību dievkalpojumu. Un ja šeit vēl ir kādi, kur saka, es gribu savu dzīvi nodot Kristum, tad neiet mājās. Pēc dievkalpojuma nāciet pie manis, nāciet pie citiem brāļiem, ar kuriem jūs varat runāt. Noteikti pie tiem, kas šeit ir priekšā runājuši, kuri Dievu vārdu ir skaidrojuši, gan Jānis, kurš sēž aizmugurē, arī Baltijas Pastorālā institūta students, un Toms, un citi brāļi. Es nezinu, uz kuriem es varu visiem norādīt, bet noteikti visi tie, kas te priekšā bija, viņi saka, mēs gribam šo liecību nest, un ja jūs sakat, mēs gribam to dzirdēt, tad runājiet, un kuri ir brāļi ilgadīgi, kur jums var skaidrot pestīšanas ceļu. Varbūt kāds, kas jūs ir uzaicinājis. Nestaigājiet neziņā par savu mūžību, kas notiks ar jums. Uzticieties Jēzum un slēdziet ar viņu derību. Un derības slēgšana tā ir kristība. Tā, tas jau ir par nākošo svētdienu. Tātad 10:10 ir lūkšanas svētbrīds un 11:11 kristību dievkalpojums ar svēto vakarēdienu. Un nākošajā svētdienā mēs arī tad ceram mūsu bērnus aizlaist skolas gaitās. Tātad nāciet ar bērniem, ar mazbērniem, mēs lūksim Dievu. Nāciet skolotāji, mēs gribam lūgt Dievu par jums. Tā ir
protams, arī mūsu priekštiesība, ka mēs varam iegūt izglītību savā valstī un savā valodā, bet tie ir arī izaicinājumi. Un mums ir svarīgi vienam par otru domāt, atbalstīt un paturēt to skaidro skatienu, kādam ir jābūt kristietim, kurš iet arī skolas gaitās un kurš māca citus. Nākošajā nedēļā, kā parasti, pirmdienās 9. lūkšanas svētbrīdis, trešdienas vakarā 18. arī lūkšana svētbrīdis, ceturtdienas vakarā 19. mācības kristāmiem, un tās notiek šeit pat bibliotēkā blakus mājā. Ceturtdien 19. Mēs tagad saliksim savus ziedojumus. Un tas ir brīvprātīgs ziedojums, bet reizē arī tā ir mūsu mīlestības liecība, kad mēs varam kungam Jēzum sacīt: Kungs, tu mani esi atpestījis, un es gribu ar savu ziedojumu darīt tā, ka vēl kādu cilvēku caur kalpošanu, kas notiek arī Pāvila draudzē, caur draudzi, sadzird evaņģēlija vēsti. Mīlestība tā
piecēlušies. Lūksim. Kungs, mēs Tev gribam sacīt, aleluja, slavēts, lai Tu esi, jo Tu esi atdevis savu dzīvību. Un mēs tagad gribam mācīties, ko tas nozīmē Tev uzticēties tam, kurš esi mūs tā mīlējis. Svētī kopā likto ziedojumu, lai tā pielietojums Tev atnes godu un slavu. Un svētī mūs, ka mēs esam aktīvi un dedzīgi mīlētāji, lai mīlētu un saviem līdzcilvēkiem pasludinātu glābšanas vēsti. Kungs, Jēzu atspirdzina mūs pie sava vārda. Āmen. Sēdiet, lūdzu. Aicinu atvērt Bībeles Marka evaņģēlijas 11. nodaļu. Marka evaņģēlijas 11. nodaļa. Sāksim lasīt ar 27. pantu, un tad pāriesim 12. nodaļā līdz pat 12. pantam. Marka 11. nodaļa no 27. panta līdz 12. nodaļas 12. pantam. Un tie nāk atkal uz Jeruzalemi, un viņam templī staigājot nāk pie viņa augstie priesteri un rakstu mācītāji un vecāji, un tam saka, kādā pilnvarā tu šo visu dari, un kas tev šo pilnvaru devis to darīt? Bet Jēzus tiem sacīja, es jums kaut ko vaicāšu un atbildiet man, tad es jums sacīšu, kādā pilnvarā es to daru. Vai Jāņa kristība bija no debesīm vai no cilvēkiem? Atbildiet man. Un tie sprieda savā starpā un sacīja, ja mēs sakām no debesīm, tad viņš sacīs, kāpēc tad jūs viņam neesat ticējuši, bet vai lai sakām no cilvēkiem? Viņi bijās no ļaudīm, jo visi par Jāni domāja, ka tas patiesi bijis pravietis. Un tie atbildēdami Jēzum saka, mēs nezinām. Un Jēzus tiem saka, tad es arī dzen jums nesaku, kādā pilnvarā es to daru. Un viņš tiem iesāk runāt līdzībās. Kāds cilvēks stādīja vīna dārzu un ap to uzcēla sētu un raka vīna spaidu un uzcēla torni un to izdeva vīna dārzniekiem un aizceļoja. Un, kad bija laiks, viņš sūtīja pie vīna dārzniekiem kādu kalpu saņemt no dārzniekiem savu tiesu vīna dārza augļu. Bet viņi to ņēma un šauta un sūtīja tukšā atpakaļ. Un viņš sūtīja atkal citu kalpu pie tiem, un toties sasita un apsmēja. Un viņš sūtīja vēl citu, un šo tie nonāvēja. Un vēl daudz citus, un no tiem tie citus šauta un citus nonāvēja. Un viņam bija vēl viens vienīgs dēls, ko viņš mīlēja. Arī to viņš beidzot pie tiem sūtīja un sacīja, taču no mana dēla tie bīsies. Bet šie vīna dārznieki sacīja cits uz citu, šis ir tas mantinieks, nāciet, nokausim to, tad mantojums būs mūsu. Un tie viņu ņēma, nokāva un izmeta no vīna dārza ārā. Ko nu vīna dārza kungs darīs? Viņš nāks un nogalinās dārzniekus un izdos vīna dārzu citiem. Vai jūs šo vārdu neesat lasījuši? Tas akmens, ko nama cēlēji atmetuši, ir kļuvis par stūra akmeni. No tā kunga tas ir, un ir brīnums mūsu acīs. Un tie meklēja viņu rokā dabūt, un bijās no ļaudīm, jo tie nomanīja, ka viņš uz tiem šo līdzību bija sacījis. Un viņu atstājuši tie aizgāja. Mēs iepriekšējā notikumā lasām par to, ka Jēzus aicina ticēt Dievam, likt Dievu pirmajā vietā. Mēs redzējām, ka tā situācija Jeruzalemē, templī un Izraēla tautā un visā, kas tur notika, īpaši jau ar jūdu tautas reliģiskās vadības ziņu, tas viss bija izstūms Dievu ārpus centra, viņu dzīvēs, viņu pielūgsmē. Un Jēzus aicina Dievu likt centrā, likt pirmajā vietā.
un ticēt viņam. Un ja mēs viņam ticam un liekam viņu pirmajā vietā, mēs varam lūgt. Un visu, ko mēs lūgsim ticībā, mēs saņemsim. Tā ir uzticēšanās. Mēs vairākas lietas par to visu domājam. Un šeit Jēzus atkal ir templī, un tie cilvēki, kur jutās izaicināti ar šādu Jēzus mācību un norādījumiem, ka Dievs nav viņu dzīvēs centrā, bet ka templis ir kļuvis par laupītāju bedri. Tie saka, kādā varā, kādā pilnvarā tu vispār to visu atļaujies tā sacīt un darīt. Šeit ir Jēzus atbilde šiem cilvēkiem, kas izaicināja viņa autoritāti. Jēzus atbild cilvēkiem, kas neticēja viņam un kas Dievu nelika savas dzīves centrā. Un apskatot šo rakstvietu, kur nolasījām šodien, mēs arī mēģināsim vilkt paralēles ar sevi un savu dzīvi, kas notiek un kā Jēzus ar mums runā, ja mēs Dievu ne tikai nekad neesam zinājuši, ka vajadzētu likt dzīves centrā, bet mēs esam viņu nostūmuši, izstūmuši ārpus dzīves centra un no tās galvenās vietas savā dzīvē. Tas pirmais, ko mēs redzam šeit, ka tos, kas netic Jēzum un izaicina viņa autoritāti, Jēzus aicina domāt par Dieva darbu viņu līdzšinējā pieredzē. Šie cilvēki izaicināja Jēzu. Tas pirmais, ko Jēzus saka, paskatīsimies uz to, ko Dievs ir darījis un kā jūs pret to esat attiekušies. Jēzus ir Dievs. Viņi negrib ticēt tam, viņi grib to visu paslaucīt malā. Mums nevajag, kad Dievs tagad mūsu dzīves nāk un sakārto Jēzus personā. Un viņi izaicina Jēzu. Jēzus saka, iesim uz atpakaļ. Ko Dievs ir darījis jau? Kontekstā, un šajā tekstā iet runa par Jānu Kristītāju. Kas bija Jānis Kristītājs? Ļoti interesanti Jēzus izvēle runāt tieši par Jānu Kristītāju. Jānis Kristītājs bija nācis kā Dieva sūtīts, lai aicinātu cilvēkus nožēlot grēkus, un viņš kristīja cilvēkus, kā mēs lasām, uz grēku nožēlu. Pie tam tie cilvēki, kuru vidū viņš strādāja, tie bija cilvēki, kuri sevi sauc par izraēliešiem, kuriem vīriešiem bija notikusi šī apgraizīšana, viņi bija ieguvuši šo zīmi, kas bija derības zīme. Mēs tagad piederam pie Izraēla tautas. Mēs esam izredzēti. Un tad, kad Jānis sludina, tad šie paši cilvēki atzīst savus grēkus, un viņi liekas kristīties. Kas nozīmē, ka viņi atzīst, ka viņi nevar paļauties uz to, kas ar viņiem bija izdarīts 8 dienu vecumā, kad viņi bija bijuši vēl zīdaiņi. Ar to derības zīmi nepietiks Dievu priekšā, kas ar mani ir notikusi un ko vecāki ir izdarījuši, kad es biju zīdainis. Viņi atzīst, ka viņi paši ir grēkojuši, ka viņiem ir vajadzīga piedošana un žēlastība, un viņi pakļaujas Jāņa kristībai. Tā bija kristība ar ļoti spēcīgu aicinājumu nožēlot grēkus. Un tauta, kas daudz cilvēku atsaucās, mēs pat nezinām, cik tūkstoši tur bija, vai 10 000, vai vēl vairāk. Viņi to bija pieņēmuši. Tātad jautājums varētu būt šiem vadītājiem, vai jūs pieņēmāt Jāņa Kristītāja kalpošanu kā Dieva dotu kalpošanu jums un visai tautai? Augstie priesteri, rakstu mācītāji un vecāki, tā ir principā tautas vadība šeit, kas ir nosaukt, viņi nebija pieņēmuši šo kalpošanu.
Un viņi baidījās Jēzus priekšā to atzīt. Un viņi baidījās to atzīt skaļi un bija baidījušies to atzīt skaļi arī tautai, jo tauta redzēja, ka Jānis ir Dieva sūtīts un ka tas nevar būt nepareizi, ka kāds aicina atgriezties no grēkiem un savu dzīvi sakārtot Dievu priekšā. Kā tu, kā es, kā mēs šodien attiecamies pret Jēzu un viņa autoritāti? Vai mēs arī izaicinām viņa autoritāti? Mūsu dzīvē notiek daudzas un dažādas lietas. Tās var būt ļoti sīkas, tās var būt lielas lietas, tās var būt lietas, kuras atrisinās dienas laikā vai stundu laikā, bet tās var būt lietas, kas prasa mēnešus vai pat gadus, lai nāktu kāds risinājums. Un ko mēs sakām par to visu Jēzum? Un varbūt tad, kad nāk kādas lietas un notiek kādas lietas, mēs arī neesam gatavi pieņemt to, kas notiek. Varbūt tas ir pilnīgi kaut kas cits, nekā mēs esam gribējuši. Un mēs izturamies līdzīgi kā šie priesteri un rakstu mācītāji, kuri sacīja, Jēzu, kas notiek, vai tu neredzi, vai tu nedzirdi? Marks nepiefiksē šos pārmetumus iepriekš šeit, bet Matejs, aprakstot to pašu situāciju, kas notika templī iepriekšējā dienā, Mateja evaņģēlija 21. nodaļā, no 14. līdz 16. pantam saka: Un akli un tīzli nāca pie viņa templī, un viņš dziedināja tos, bet kad augstie priesteri un rakstu mācītāji redzēja brīnuma darbus, ko viņš darīja, un dzirdēja bērnus templī kliedzam un saucam: Ozianna, Dāvida dēlam, tad tie apskaitās un sacīja viņam: Vai tu nedzirdi, ko šie saka? Bet Jēzus saka tiem: Dzirdu gan. Vai jūs nekad neesat lasījuši no bērniņu un zīdaiņu mutes tu sev slavu sagādājis? Tauta tajā laikā bija zem romiešu jūga. Tauta gribēja iegūt brīvību, bet tautas vadītāji, kur lielākā daļa Sanhedrinā, jeb Sinedrijā bija saduķēji, viņi bija pielāgojušies tai situācijai, kāda tur bija. Un viņiem pat bija savs izdevīgums tajā visā. Gal galā romieši joprojām atļauj viņiem būt vadībā. Kas zina, kas būtu, ja būtu tautas balsošana? Romieši atļauj, un viņiem ar to ir gana. Vismaz viņiem ir sava zeme, viņiem ir sava teritorija, kaut arī viņi ir pakļauti. Viņi baidījās, mēs citur lasām, kas zina, Jēzus te tā dara visas tās lietas, taisnība, patiesība, kad rezultātā mēs nezaudējam zemi. Kas man liek domāt, ka rezultātā mēs nezaudējam varu. Viņiem bija sava politika tajā visā. Un, protams, viņas sirds bija netīras. Un kad Jēzus tur kalpoja un darbojās, dziedināja cilvēkus un bērni to redzēja un vienkārši publiski atzina to, kas notiek, ka tas ir no Dieva, tad viņi teica, ne tā, ne tajā virzienā scenārijam ir jāattīstās. Un viņi bija pret to. Kā ir ar mums un mūsu dzīvi? Kas notiek mūsu dzīvē? Kādā virzienā lietas iet mūsu dzīvē? Vai tā, kā mēs to esam gaidījuši un paredzējuši? Vai arī notiek viena lieta, notiek otra lieta, un mēs sakam, Dievs, kas te notiek? Vajadzētu būt citādi. Un mēs negribam pieņemt, ka tas, kas notiek, ir no Dieva. Mums ir savi plāni, bet tie nesaskan ar šiem plāniem. Vai mēs esam ieklausījušies, kāda ir Dieva plāna, vai mēs esam gatavi tos pieņemt, ja mēs saceļamies? Jūdi nebija gatavi pieņemt to, ka Jēzus ir Dievs,
un nespēja pieņemt viņa rīcību. Mēs varbūt neesam gatavi pieņemt to, ko Dievs dara. Mēs ticam, jā, Jēzus ir Dievs, bet mums ir grūti pieņemt, ka tas, kas notiek, ka tajā visā ir Dievs. Mums gribās cerēt, ka Dievs vēl gaida, ka Dievs vēl ir ārpus visas tās situācijas. Varbūt arī Jēzus mūs aicina domāt par mūsu pašu atbildību, par mūsu dzīvi. Mēs sakām Jēzum, Jēzu, kā tas, kas notiek, var būt saistīts ar to, kas tu esi, ar tavu varu un spēku un autoritāti. Man taču ir vajadzīga palīdzība šajā brīdī, un tieši tajā virzienā tam visam vajadzētu iet un attīstīties un risināties. Un ja mēs nedzirdam, tad Jēzus vienā vai citā veidā varbūt aicina paskatīties atpakaļ. Kāds tu esi bijis? Tā teikt, es sūtīju kādu liecinieku jūsu vidū. Kā jūs izturēties pret viņu? Un tā līdzība, kas seko, parāda, ka tādi liecinieki ir bijuši ne tikai Jānis Kristītājs, bet daudz cilvēki, kurus Dievs sūtīja Izraēla tautai, praviešus, dažādas Dieva cilvēkus, kas runāja un uzrunāja tautu un aicināja atgriezties no grēkiem, bet viņi neņēma viņus vērā un cits pat nogalināja. Ko mēs esam darījuši ar šiem cilvēkiem? Vai mēs esam ieklausījušies viņos? Man arī ir ko paskatīties atpakaļ un atcerēties, jā, ja mans vectēvs vēl būtu dzīvs, es viņam vēl to un to pajautātu un gribētu uzzināt, un tas man noteikti palīdzētu redzēt labāk kādas lietas savā dzīvē šodien. Kāpēc es toreiz neieklausījos? Bet varbūt tas ir pavisam nesenā pagātnē. Pagājušajā nedēļā es personīgi sapratu, ka man pašam apzināti ir jāiet uz Amosa grāmatu, jālasa Amosa grāmatu. Un, ziniet, izvēle lasīt Amosa grāmatu nav tā pati patīkamākā. Es nezinu, es ticu, ka Dievs man pie tā vadīja. Pirmās 2 nodaļas, 3, vēl vairāk 4 noziegumu dēļ un dažādu iemeslu dēļ Dievs runā un necieš klusu un saka, kāpēc jūs tā esat darījuši. Man bija jāskatās atpakaļ uz savu dzīvi, kāds es esmu bijis. Es lasīju tālāk un tālāk, un es neizlasīju visu to grāmatu, bet kāds nodaļas lasīju, un es sapratu, ka man ir jāskatās savā dzīvē, manā pagātnē, kur man ir jāsaka Dievam, Dievs piedod. Tas ir bijis aplam manā dzīvē. Dievs piedod arī šo lietu. Tur arī es izdarīju nepareizi. Paldies Dievam, Dievs tādus brīžus dod, un pēc tam ienāk miers sirdī. Un tu zini, tu vari skatīties uz priekšu ar daudz lielāku mieru un paļāvību, ka tu sadzirdēsi, un ne tikai sadzirdēsi, bet spēsi paļauties uz Dievu. Ka tas, kas notiks, notiks ar Dieva ziņu. Tas jau nav viegli, tas ir turpinoši. Atkal un atkal ir jāuzticās Dievam. Bet Dievs runā, un viņš aicina mūs kādreiz paskatīties atpakaļ, jo tur jau tās lietas ir nepareizi aizgājušas. Tas jau ir tas iemesls, kāpēc šodien mēs neesam gatavi pieņemt Jēzus autoritāti. Ja augstie priesteri, rakstmācītāji un farizēji būtu pieņēmuši Jāņa kalpošanu un arī atgriezušies no grēkiem, tad viņi arī būtu daudz vienkāršāk saskatījuši, ka tas, ko Jēzus dara, ir no Dieva. Bet viņi nebija gribējuši. Otrā lieta, ko mēs redzam šajā tekstā, ka tiem, kas Jēzum netic un arī izaicina viņa autoritāti un nevēlas būt godīgi par Dieva darbu viņa dzīvē, ne šodien, ne pagātnē, Jēzus sevi neatklāja. Viņš nav vardarbīgs. Sātans teica, ja tu esi Dieva dēls, tad meties zemē šeit no tempļa. Un Jēzus būtu varējis nolaisties, un visi būtu redzējuši, paskaties, kāds pārcilvēks, kādas spējas. Bet Jēzus to nedarīja. Tas nebija viņa nākšanas nolūks. Pierādīt ar varu un spēku, redziet, kas es esmu, ticiet man, pieņemiet mani un klausiet uz vārdu visam, ko es saku. Viņš gribēja, ka cilvēki no sirds nožēlo grēkus un
atgriežas pie Dieva un uzticās Dievam labprātīgi un mīlestībā. Tautas vadītāji bija nocietinājuši savus sirds Dievu priekšā. Viņi neredzēja Dieva darbu un neredzēja arī to Jēzu Kristu. Kādā situācijā mēs lasām Jāņa evaņģēlija 5. nodaļā iepriekš, kur Jēzus atklāti pateica, ka viņš ir Dieva dēls, jūdi ne tikai viņu nepieņēma, bet gribēja nogalināt. Jāņa evaņģēlijas 5. nodaļa, 17. 18. pants, bet viņš tiem atbildēja: mans tēvs aizvien vēl darbojas, tāpēc arī es darbojos. Šo vārdu dēļ jūdi vēl vairāk meklēja viņu nokaut, tāpēc, ka viņš nevienu sabatu neievēroja, bet arī Dievu sauc par savu tēvu, sevi pielīdzinādams Dievam. Un šeit viņa templī saka, kādā autoritātē. Ko tad viņš teiks? Es esmu Dievs? Viņam to tik vajadzēja, lai Jēzu nogalinātu. Tā ir traģēdija, ja mēs nedzirdam un neredzam Jēzus liecības ikdienā. Neredzam, ka viņam ir autoritāte un vara un ka viņš pārvalda visu mūsu dzīvi. Mums ir jānorimstās un jājautā: Kungs Jēzu, lūdzu savā žēlastībā palīdz man ieraudzīt, ka tas, kas notiek, notiek ar tavu ziņu, ka tu ved man kaut kur ar to visu. Mums ir jāuzmanās, ka mēs situācijas nesākam skaidrot pašcentrēti un tā meklēdam savu izdevīgumu. Ir cilvēki, kas to dara. Viņi saka, man Dievs teica, ka man tas jādara, un patiesībā viņi izto paši sev un savām iegribām. Tas, ko mēs darām, tam ir jābūt saskaņā ar Dieva vārdu, ar Dieva atklāto gribu. Tas nevar būt pretrunā ar to. Mums ir jābūt uzmanīgiem. Bet Dievs visu laiku mēģina apliecināt sevi. Jūdi neticēja, ka Jēzus drīkstētu pārvaldīt viņu dzīves. Mēs neticam tādā paļāvības nozīmē, ka viņš to tiešām dara. Un nav jau tā, ka mēs varbūt tā vienkārši būtu nespēcīgi kādā brīdī. Tā arī notiek. Mēs esam vāji un grēcīgi, un mūsu skatiens maldās tā kā miglā, un mēs aiz vājībām izdarām kādus grēkus un kļūdas, un tad nesaskatām, bet bieži jau tā ir mūsu stūrgalvība. Stūrgalvība un arī tāda nevēlēšanās pazemoties. Jākaba vēstulē 4. nodaļā tur ir 2 tādi teikumi: tuvojieties Dievam, tad viņš tuvosies jums. Tur nedaudz tālāk: zemojieties tā kunga priekšā, tad viņš jūs paaugstinās. Mums ir vieglāk uzlūkot bildes varbūt un gleznas, kur ir dramatiski tas viss atainots, bet ir grūtāk pašiem to izdarīt. Mums ir vieglāk izdzīvot cauri citu dzīvēm, filmās un seriālos, nekā pašiem iet to ceļu un ļaut Dievam izmeklēt mūsu sirdis un pazemoties. Bet ja mēs to nedarīsim, tad Jēzus neatklājas sevi. Ja mēs neesam gatavi atzīt Dieva darbu, tad Jēzus saka, tad es jums nevaru palīdzēt, es jums nevaru vairāk neko par sevi šobrīd pateikt. Kur mēs esam apstājušies? Ja mēs šodien sakām, manā dzīvē arī kaut kas ne tā notiek, kā es vēlētos, tad varbūt ir jāpaskatās, kur es esmu, kāpēc tas tā ir. Vecajā derībā mēs lasām Jozos grāmatā. Tauta grib iet, ieņemt apsolīto zemi, viņi arī iet, viņiem izdodas. Viņi ieņem Jēriku bez problēmām. Viņi bija uzticīgi Dievam, viņi paklausīja Dievam. Bet kas sakoja pēc tam? Viņi gribēja ieņemt Aju, viņi domāja, ko tad tur? Kādas problēmas? Aizsūtīsim drusku no savu vidus, kādas dažas tūkstošas, salīdzinot ar visu to karaspēku, dažas vīrus. Ja? Bet nekas nesanāk. Pilnīgi nekas nesanāk. Tāpēc, ka kāds bija grēkojis tautā.
Mums ir jāskatās, kas ir noticis mūsu dzīvē. Un, mīļie draugi, es šeit neaicinu uz kaut ko tādu, ko kādreiz var raksturot kā tādu uz darbiem vērstu teoloģiju. Ka mēs rokamies sevi, lai sevi izkratītu Dievu priekšā, lai Dievs piedot mūsu grēkus un katrā gadījumā, lai izdarītu visu, lai nodrošinātu, lai Dievs mūsu dzīves svētītu. Bet daram to savā spēkā. Es daudz esmu tādus aicinājumus dzirdējis. Mums ir svarīgi meklēt Dieva vadību tad, kad mēs vērtējam savas dzīves, nevis pašiem sevi. 1. Jāņa vēstulē mēs lasām, ja arī mūsu sirds mūs apsūdz, mūsu sirdsapziņa, Dievs ir lielāks. Mēs nedrīkstam savā spēkā savas dzīves censties savest kārtībā un rakties un pārmest sev. Mēs nekad nejutīsimies labi. Mums ir jānorimstās, mums ir jāapklust un jāsaka, Dievs runā tu. Un tas notiek mierā, klusumā, norimstoties un atļaujot viņa garam runāt un vadīt mūs tam cauri. Un vislabāk to ir darīt, atverot Dievu vārdu. Atverot Dievu vārdu. Ja mēs paši tikai ar savu prātu raksimies savā pagātnē, mēs nekad no viņas neizkāpsim. Bet atverot Dievu vārdu, Dievs uzrāda un Dievs ved pie pestīšanas. Un tā ir žēlastība. Un tur Dievs rādīs tālāk, ko darīt. Un pēdējais, ko mēs redzam šajā rakstvietā, ir, ka tiem, kas nepieņem un arī nepieņems Jēzus autoritāti, tas žēlastības laiks reiz beigsies. Jēzus stāsta līdzību par vīna dārzniekiem, kuriem ir uzticēts kopt to dārzu. Par ko tad ir runa? Par Izraēlu tautu. Un tās vadītājiem ir uzticēta vadība un rūpes par tautu. Un viņi nepieņēma Dieva vēstnešus, kas jau pirms tam bija sūtīti. Kā Jēzus sacīja, citi ir sisti, citi ir nogalināti. Un tad šis vīna dārza īpašnieks sūta savu dēlu. Tas ir Dievs sūta Jēzu Kristu. Un tas tiek nogalināts. Jēzus pravietiks pasaka, kas ar viņu notiks. Bet tur tas stāsts nebeidzās. Tas vīna dārza īpašnieks pieliks tam punktu. Tas ir Dievs neļaus šiem vadītājiem palikt vadībā pār Izraēlu tautu. Un tie vadītāji to saprat. Šeit ir skaidri rakstīts. Viņi saprat, ka par viņiem iet runa. Viņi negribēja pieņemt autoritāti, bet viņi saprat, kas notiks, vismaz kas tiek paredzēts. Kā ir ar mums šodien? Mēs varam nepieņemt un saprast, ka kādu dienu tas beigsies un domāt, gan jau es kaut kā izsprukšu cauri. Bet mēs varam pieņemt to, ko Dievs saka, tā ir patiesība. Un ka kādu dienu vienkārši kaut kā mēs netiksim cauri, bet Dievs tam pieliks punktu. Un mums tāpēc ir ārkārtīgi uzmanīgi, bijīgi jātuvojas Dievam un jāsaka, Dievs, kā tad tu gribi, lai es dzīvoju savu dzīvi? Kas ir tas, ko man vajadzētu savā dzīvē izvērtēt un redzēt citādi? Dažas lietas. Kā mums šodien uzticēties Kristum, arī ņemot šo rakstvietu par pamatu? Pirmkārt, mums ir jāpieņem Jēzus autoritāte pār savu dzīvi. Toreiz viņš iegāja templī. Tas, ko viņš izdarīja, tas neapmierināja tos cilvēkus, kas bija vadībā. Un mēs varam jautāt, kurā jomā šodien Jēzus kaut ko dara, kas mums rada tādu nemieru. Un mēs neesam mierīgi ar to, kas notiek. Mēs gribam kaut kādu risinājumu, bet vai mēs esam gatavi pieņemt Jēzus autoritāti un varu pār to visu, kas notiek? Es nezinu, kas tas ir. Varbūt kādam tās ir attiecības ar vecākiem, kādam tās ir attiecības ar bērniem, kādam tās ir attiecības darba vietā, kur ir spriedzi, kur nav tā, kā vajadzētu būt, un mēs gribam risinājumu, bet vai mēs esam meklējuši dievišķu risinājumu tai situācijai? Ja mēs esam meklējuši to risināt tā, kā mums ir izdevīgi, tā, lai mēs gūtu uzvaru, un tā, lai
Tā teikt, mēs neizskatītos kā tādi, kas ļauj, ka viņiem kāp uz galvas un visi tie teicieni un frāzes, vai ne? Ka tur pietrūkst, pilnīgi un galīgi pietrūkst Jēzus gara un attieksmes. Tā nebūs uzvara. Tas būs zaudējums ilgtermiņā. Un tāpēc mums ir šodien jāvērtē, kas notiek ar manu dzīvi. Vai es pieņemu Jēzus autoritāti, vai es gribu sekot Jēzum, vai es gribu skatīties tikai un vienīgi uz Kristu savā dzīvē. Bērni, jaunieši, jums tūlīt sāksies skolas gaitas. Atkal. Un tas ir labi. Ir jāmācās. Bet Jēzus autoritāte pāri par to, ko domās jūsu klases biedri. Viņiem ir tendence noteikt, kā jums vajadzētu domāt. Bet Jēzus ir pārāks par to, un viņš zina, kāda ir pareizā rīcība. Nav jāpakļaujās kādam bara iespaidam. Tādas var būt dažādas dzīves sfēras. Vai mēs pieņemam viņa autoritāti? Otrs, Jēzus runā. Vai mēs dzirdam? Vai mēs sadzirdam to, ko viņš saka? Šeit ir sacīts, viņš sadzirdēja. Vai mēs dzirdam? Vai mēs lasām Dievu vārdu, lai dzirdētu? Vai mēs lasām? Vai mēs katru dienu paņemam laiku, lai lasītu? Ja mēs nepaņemam to laiku, mēs nedzirdēsim. Mēs varam aizbildināties ar steigu, ar visu kaut ko, ar to, ka ne šodien, pēc 3 dienām, pēc nedēļas, tad man būs vieglāk, tad es lasīšu. Mēs ejam tikai viens zaudētāju ceļu. Mēs nevaram atlikt to, ka Dievam ir iespēja runāt uz mums. Mēs nedrīkstam to atlikt. Ja mēs to atliekam kaut uz vienu dienu, mēs sakam Dievam, Dievs šodien paklusē. Rītā tu varēsi runāt uz manu dzīvi. Tas ir tas, kad mēs nelasam Dievu vārdu. Mums ir tas jāatver, mums ir jāļauj Dievam runāt. Un katru reizi, kad mēs to darām, mums vienmēr ir jājautā, ko tu gribi man ar to pateikt. Jēzus runā. Un tā būtu dīvaina lieta, ja Jēzus nerunātu uz savu draudzi. Pēdējais, ko mēs redzam arī šajā tekstā, Jēzus vēlas, lai cilvēki atgrieztos no saviem grēkiem. Viņš vēlas, lai viņi atgrieztos. Jēzus piemin Jānu Kristītāju. Par ko runa? Atgriezieties! Jums vienreiz jau tas tika teikts. Viņš runā, viņš aicina, viņš piemin Jānu. Tas nozīmē, te ir iespēja jums atgriezties. Atgriezieties! Dievs ir sūtījis savu dēlu ar cerību, ka viņi kaunēsies no viņa. Atgriezieties! Kas ir tas, ko mēs redzam savā dzīvē? Lūkas evaņģēlijā 19. nodaļā Jēzus saka, cilvēka dēls ir nācis meklēt un glābt pazudušo. Vai tu apzinies, ka tev ir piedots un ka tev ir mūžīgā dzīvība? Vai tu apzinies, ka nav nekas starp sevi un Dievu? Lai tad, ja tu mirtu, tu varētu nonākt debesīs. Tas ir tas, ko Jēzus sagaida. Es tā domāju par šo tekstu vēl vakar. Es domāju, viņš ir diezgan drūms. Tās abas raksturvietas kopā, viens notikums diezgan drūms, jo tas pasludina tādu situāciju, kur cilvēki nepieņem Jēzu un negrib pieņemt un beigās tiek sodīti par to. Jēzus ir reāls. Nevis tāpēc, ka kristietībai ir jābūt drūmai, bet tāpēc, ka mēs nedrīkstam aizmirst, kas notiek, ja ar Jēzu nerēķinās. Un es šajā brīdī aicinu, mēs lūgsim Dievu un pirmkārt kādu brīdi klusu pavadīsim Dievu priekšā, klusumā. Runāsim katrs ar Jēzu. Un jautāsim par to, kāda autoritāte viņam ir pār mūsu dzīvi. Kas ir tās lietas, kuras mums būtu viņam jāuztic? Un kā mums būtu jādzīvo uz priekšu? Nolieksim galvas un sirds Dievu priekšā.
Kungs, Jēzu, tās lietas, kas notiek mūsu dzīvē, tu neesi sūtījis tā nejauši. Tu neesi gribējis, lai mēs zūdītos vai aiziet no tevis, bet tu esi vēlējies, lai mēs tajā visā uzticamies tev un ieraugam tevi, saņemam tavu prieku un tavu mieru. Kungs, pasargā mūs, ka mēs savā nevērībā un grēcīgumā nekad nedzirdētu šos vārdus, ka tu negribi mums sevi atklāt. Tā kā toreiz šiem cilvēkiem tev bija jāpasaka. Pasargā, ka nekad nebūtu tāda situācija mūsu dzīvē, ka tu nevarētu runāt un runāt skaidri. Kungs, Jēzu, dod žēlastību mums pazemībā vienmēr atzīt savu bezspēcību, savu negatavību, pieņemt risinājums, varbūt, kuri mums nav pat prātā nākoši, un palīdz mums atvērt savus sirdis un savu dzīvi, lai tu esi valdnieks. Lai tu mūs pārsteidz ar tevis dotiem risinājumiem, lai tu mūs šķīstītu no mūsu ietiepības, iedomības un grēkiem, un lai mēs katru mirkli varētu būt sadraudzībā ar tevi, dzirdēt tevi, uzlūkot tevi un būt laimīgi ar tevi. Palīdzi. Kungs, un ja šeit ir kādi, kuri nekad nav tev uzcējušies un to grib darīt šai brīdī, svētī viņus, ka viņi var savus sirdis tev patiesi atvērt, savus grēkus izsūdzēt un lūgt piedošanu un žēlastību. Un dod žēlastību, Kungs, ka viņi var ticēt, ka tiem, kas atzīst savus grēkus, tu esi uzticīgs un taisns, ka tu piedodi un šķīsti viņus no visas netaisnības. Un palīdz liksmoties par tavu piedošanu, par tavu pestīšanu un mūžīgās dzīvības dāvanu un apsolījumiem, kas mūs pavada šeit un aizved mūžībā. Kungs, Jēzu, mēs tev pielūdzam, mēs tev pateicamies. Tu esi Kungs. Āmen.
Labdien! Es vēlējos dalīties ar ļoti īsu liecību. Ļoti nesen bija tāds notikums, kā šova dziedošo ģimeni atlase. Un mēs tā kā izdomājām varētu aizbraukt, bet tad vakarā es sēdēju un es lūdzu, un es domāju, es lūdzu Dievam vienkārši, ja tas nav tas, ko viņš grib, lai mēs neaizbrauktu, lai viņš vienkārši mūs apstādinātu kaut kādā mirklī. Un mēs gatavojāmies, mēs tā, cik nopietni vai nenopietni, mēs kaut ko darījām tā lietā. Un bija tā, ka tajā dienā, kad mēs braucām ārā, tieši pie sanāk, kas tās pie ielām ir? Brīvības un Meldra ielas krustojumā mēs nobremzējām pie sarkanā luksofora un mums mašīnā ietriecās aiz muguras Chryslers citu mašīnu. Tajā mirklī tas, protams, bija ļoti liels šoks. Mēs bijām 3 mašīnā, mēs bijām visi 3 piesprādzējušās, bet mēs tik un tā ļoti diezgan stipri atcitām galvas uz atpakaļ. Un pirmais mirklis bija doma, ka ak šausmas, visu mašīnu droši vien aizmugurē ir lupatās, jo mēs te triecienā tikām pārsviest pār tam krustam. Un pirmais jau mēs pārliecinamies, ka mums visām ir viss kārtībā. Tad tur mamma izkāpa ārā, mēs abas izkāpam ārā, mēs skatāmies uz to mašīnu. Mēs skatāmies, un tur noplēsts tā kā numurs un mazliet aizmuguru iebuktēt. Un mēs stāvam, un mēs paskatāmies uz to iepriekšējā mašīnu, uz to, kas tā kā vainīgi ir. Un tai mašīnai, neteiksim, viss priekšlupatās, bet lielākā daļa tur nav arī numurs. Un tā mašīna, viņa tā kā gludeklis, viņa ar savu purnu ietriecās mums apakšā, rezultātā viņai tas purns viss ielocījās bez mazvai. Tajā mirklī mamma tur sāk rakstīt kaut kāds dokuments saistībā ar to appusējo vienošanos, ka tas šofers atzina, ka viņš ir vainīgs. Es sēdēju mašīnā un es lūdzu, es domāju, vai tiešām šī ir zīme, ka mums nevajag braukt. Es domāju, mēs varam griezties atpakaļ un braukt mājās. Ja tas ir tas, ko tu vēlēsi, mēs varam tā darīt. Pagāja kaut kāda pusstunda, manuprāt, pusstunda, vairāk kādu stundu. Mamma iekāpa mašīnā un mums brauc tur ļoti, Dievs bija salicis tā, ka mums tieši brauc garām cilvēku, viņi arī pieskrojams apakaļ numuru, un mašīna izties tā, ka it kā viņai no ārpuses nekas nebūtu vispār noticis. Un tajā mirklī mēs sapratām, ka, ja mēs esam strādājuši, mēs varam arī braukt. Un es nezinu, kāpēc mēs aizbraucām. Tā arī sanāca, ka mēs tikām. Mums no LNT zvanīja un teica, ka mēs esam viena no 20 ģimenēm, kas ir tikušas. Un es vēlētos vienkārši lūgt visu jūsu atbalstu ar lūgšanām, nevis par šovu, bet ar lūgšanām par mums, jo tas būs diezgan grūts laiks, vienalga, cik ilgi tas ilgs, jo, ja Dievs ir uzlicis tādu pārbaudījumu, tad mēs viņu izturēsim, jo Dievs neuzliek to, ko mēs nespējam panest. Tāds ir mans lūgums, ja jūs varat lūdzēt par mums, lai mums būtu gan fiziskais, gan morālais spēks to izturēt. Paldies! Kas man likās dārgs, dzīves pamats drošs, viss, ko iegūt cenšas pasaulē. Ieguvums šķiet tikai zaudējums, kopš es atradu visdārgāko. Yes.
pazīt, vairāk tevi, kungs, nāc un iemā, jo tu mani tagad saņemu es ticībā tavu brīnišķīgo taisnību. Cēlušies, lūksim. Dieva Tēva mīlestība, Jēzus Kristus žēlastība un Svētā gara sadraudzība, lai ir un paliek ar ikvienu no jums no šī laika mūžīgi. Āmen.